nedēļas laikā ieplānot divi braucieni šodien. Cik procenti, ka Rīga kļūs par čempioniem? Nu, es dotu, ka ļoti daudz, jo Jelgava, es domāju, šodien ļaus atpūsties daudziem spēlētājiem, jo es domāju, ka pēdējo 2-3 gadu svarīgākā spēle Jelgavai būs sestdien. Tāpēc liela varbūtība, ka šodien Rīga oficiāli kļūs par čempioniem. Nebraucu viens, braucu ar OptiBet virslīgas izpildu direktoru Aināru Dakšu. Sveiks, Ainār. Paldies, ka paķēri. Vienmēr laikmēr. Un pastāsti, mums vēl viens pasažieris ir. Nu, mums ir pasažieris, es teikšu, ka droši vien, ka visvecākais. Ja? Nu, tam ir tik daudz gravējumu, ka tur jāsaskaita būs droši vien, cik tur ir virsū. Ja? Visa Latvijas virslīgas vēsture vienā kausā. Jā, kaus. Latvijas virslīgas kaus. Es domāju, ka tev arī bija iespēja viņu paturēt rokās vienā. Trīs reizes. Tu zini, ko es ar viņu slēgu? Man bija tradīcija pēc otro un trešo reizi, ko es ar viņu darīju. Nē. Es viņu vilku galvā, kā, šito, kā vikingiem bija šitāds. Tev ir smaga galva, viņš 20 kilogramus. Nu, es ar rokām pieturēju, jā. Tādas labas bildes emocionālas sanāca. Tā kā. Domāju, ka šodien arī būs. Bet Jelgavnieki droši vien, ka cīnīsies. Nu, tīri matemātiski 33% jā. Jo Rīgai vajag uzvaru. Nu, jā. Rīgai vajag uzvaru, jā. Tāpēc varbūt mēs lieku reizi braucam uz Jelgavu. Nu, mēs jau uz Ventspili arī braucām, jā, mēs braucām uz Jelgavu, mēs jau varam arī nākošu nedēļu arī Skonto stadionā. Skonto stadionā. Jā, tā kā. Žiga, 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 zažigalka. Žiga, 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 zažigalka. Žiga, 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 zažigalka. Zažigalka, žiga, zažigalka. Edgar, nu? Ko kāvē? Kārtas treniņš. Jā. Otrais puslaiks. Kā iet labi? Viņš kārtībā, paldies. Jā. Viņš kārtībā. Ir kaut kādi jaunumi varbūt? Insight kaut kāds. O, insights. Insights ir kaut kāds. Paldies par žaketi. Nē, insight nav. Tikai darbs no viss. Nē, nē. Tikai ne tas. Jelgava šodien ļoti labi izskatās. Moments pēc momenta. Ies es nevaru. Jāpaskaka arī cilvēku šodien diezgan daudz. Ja domā, kā ir trešdiena un trīs dienā. Un norakā vienmēr uz vietas. Nav augsti? Nav augsti? Nē. Rudens futbols. Un grūts laukums. Un, esam visu noteikti izpildējušies kārtīgi. Kas vairāk pietrūkst? Nu, bez vārtiem. Bez vārtiem, kas pietrūkst. Tev vairāk momentu. Vairāk momentu. Ruga. Negribat jūs, jā? Ko? Rīga RFS trešdien, sestdien kaut. Kas pa nedēļu būs? Var teikt, ka veltīgi atbrautu, var teikt, ka arī ne. Izbaudīju tādu rudens futbolu, kurā neviens negribēja piekārties. Нет. А вы судьями Лаза, вы судьями идете, что? Уже решили с вами, да, Рига, все? С Ригой идете вместе. Подозрительно. Подозрительно вы с судьями идете. Привет. Что ты резервовый? Завше резервовый. Як се маш? Граш дишай? Глупое питание, так? Федоров. Володя. Здорово. Бразильерос. Джога Бонито. Джога Бонито. Вот, тренера идут. Ну, тренер станет сегодня чемпионом? Нет. Кавай, сакла, шейте. Фар парте, ко? Фар футболу. Legendārais Aleksejs Višņikovs. Mēs ar tevi latviski nekad nerunājām. Kā iet stāvi? Labi, spēlē šodien? Nē. Kup.
Kāpēc? Tu taču esi labākais. Nu, es zinu, bet nespēlē. Nespēlē? Nu, šodien... Čau, brate! Nokārtosi? Hai! How are you? Ready? You play today? No. Sakiet lūdzu, kā bija šodien sagatavot laukumu? No rīta taču viss sniegā bija. Sniegs bija, jā. Padomājam, kā to izdarīt. No tīrījām. Nu, kā jūs to darījāt? Tīri ar rokām? Nu, lāpstām? Nē, no sākuma tehniku un pēc tam lāpstām. Jā? Jā. Nu, liels paldies jums un respekt, ka varēs... Marakāna kākāt? Nu, galvenais, lai komandu vēl nospēlēt. Nu, tas jau ne no jūs ir atkarīgs, bet jā. Kāpēc? No laukuma arī ir. Vēlreiz mega respekts. Sergi, nu kā, stresiņš ir? Latviski atbildi. Kā gribi? Nē. Jā? Ot, kad mēs gribasim, tad būsim čempioni. Jā. Varbūt šodien es nezinu. Ventspilī negribēja? Ā, nē, Ventspilī. Jelgo? Mēs gribējam šeit? Jā. Gribam. Bet tur ļoti augsti. Varbūt... Ti daši mi šodien sagrieca? Нет. Нет? Мне нет ничего. Ты жадный, да? Я тебе могу дать в машине посидеть. Ты за кого болеешь сегодня, пришел сюда? Я за красивый футбол. Рассказывай. Между прочим, дорогие друзья, когда все выходили, ребята, смотрите, газончик, да. А он в идеальнейшем состоянии. Да, я уже снег, да. Снег убрали просто за полчаса. Жига стоял с РФШ. Как его вообще сюда пустили? Олег Лайзен в РФШ уже перешел или что? Ты с Олежей стоял? Да. А что ты, тогда он почему стоял с РФШ? Грибет лай халлите будет? Да, не трогай. Аукст? Ну, вот, плюс венцы взял, но... Не. Ну, кажется, союз. Не озер? Мандрикс есть? Nē, sezonas beigas, kāds mandrīs. Pa čempionu titulu. Nosargāsiet? Protams. Jā? Jā. Un ja nē? Nosargās, kāds ja nē? Davai, tad matus nogriezīs. Nē? Un ko tu darīsi? Nē, davai Ingars tad nogriezīs. Davai, un ko tu darīsi? Es neko, nu kāpēc es tā ko? Man ne prēmija, ne medaļas. Tad nedar. Nedar? Kokam jāpat preti? Mīzlis. Tu man gadu mašīnu mazgās. Jā. Nu ko, šodien būs vai nebūs? Būs. Uzvara RFS. Būs intriga. Uz nākamu kā. Nu skaties, tu nekļūdījies kausā? Kļūdījos daļai. Nu, 2-0 izlēd, diemžēl. Nē, izlēd. Pastāsti, kā, ko es, man nav pieredzes, ko operatoram jādara tādā augstumā, lai nenosulti? Parasti režisors par sauticiņam atnes. Nopietni? Kas pa pauzē? Pun stāsti ātri, kādi sotusiņi? Pa eiro vai pa gramu? Es pārāk daudz izrunājos. Krišs, pastāsti lūdzu, kāpēc Rīga FC liek tev runāt, nevis spēlētājiem? Pēc jau frizūru labāk. Es pats izvēlos, es vienkārši nedod iespēju citiem. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka es ļauju spēlētājiem koncentrēties uz futbolu, tu taču pats atceries, ka tev nepatīk runāt. Nu, kaut reiz es esmu atteicis mēdīju. Nu, tu neesi atteicis, bet tu esi īpašs, redz, tāpēc tu šobrīd strādā ar kameru. Es domāju, ka tur lielākā daļa pēc tam ar kameru nestaigās, tā kā es domāju, tur jau labāks jāsūt. A ko viņi darīs, kā domā? Es domāju, ka nodarbosies ar biznesu. Veiksmīgu interviju. Поехали. Пар футбол. Ва, мужика. Секмес. Перепутал команды? Да что я не... Ха-ха-ха!
kāda tev mandrāža ārprāsta? Ļoti augsti, ļoti augsti. Sanāks cilvēki, kungi? Sanāks, jā. Tā viss sanāks. Un kāds Rīga šodien čempions? Ai? Что ты без шапки? Есть? Лузер! Nora, Rīga būs čempions šodien? Paskatīsimies. Paskatīsimies. Ļoti interesanta atbilde, paldies. Ļoti augsts. Vajag iecildīties, kamēr var. Kamēr var, sekmies. Kamēr var, jāpasildās. Bet RFS pēc kausa fināla interesants sastāvs. Zjūziņš Šimkoviča vietā. Redzēs, ko tas RFS komandai dos. Rīgai arī interesants sastāvs. Laizāns nespēlē, Rožērs spēlē. Brenga nespēlē, Stūglu spēlē. Pirmais puslaiks, interesanta spēle, RFS 1-0 vadībā un Lemaičam sarkanā karta. Es kuri vien uzsipīšu, es nevedu, kur es sīdu. Rezultāts 1-1. Šis rezultāts atdala Rīgu pa čempioniem. Bet es redzu kolēgi no Igaunijas. Tā saucamais blogums. Привет, Эстония! О, жига, зажигай. Мы знаем про вас. Да, как играть-то? Нормально, но холодно. Холодно? Да, да. Не, мы в Эстонии привыкли, у нас в июне. Какими судьбами вообще в Латвии? Да слушай, решили тут снять про клуб ваш, почти в Лигу Европы вышел, думаю, посмотреть, как вообще это происходит. Рига ФЦ, да? Да, Рига ФЦ, да. Ну и какие впечатления? Да слушай, хороший, отличный матч. Вот это пенальти, и как счет сравняли после этого. Я в экстазе, я согрелся, воевает, мне очень офигенно. Горячий эстонский парень. Горячий эстонский парень приехал в Латвию и тут принес такой матч. Ты серьезно, с оператором, да, работаешь? Где? Да, видишь, оператор, познакомься. Как у нас говорят, лимонис, уровень. Ясно, ладно, все, работайте, давай, не давай. Буду мешать. Я спросил у Дарка, был ли второй пол, говорит, нет, лучше мне за первый красный удар, очень расстроен. А я очень расстроен, когда Дарка расстроен. Дарка расстроен. Bankets, tas ir pusnieks lepenībā, jā. Jā. Mēs tādas informācijas nespaužamies. A mani neaicināsiet? Nu, tev ir valsts kinografijas institūta, diploms tev ir, ja vai kā tev tas viss ir? Nu,
man ir... Vai kultūras akadēmijas diploms tevi? Kā? Bet tu vari filmēt, kā tu viņu stīdē? Man nav diploma, man ir kamera. Tev ir kamera? Tas arī labi ir, jā. 85. minūte, 1-1. Kamera maziņa. Un Zigismunds Zalmanis var kļūt par divkārtējo čempionu. Jā, man bija medaļīgi. Nu, man ir trīs. Nu, tu esi bezāks, bezāks. Зажигалка, жига, зажигалка.